parasti, kad es moderēju kādu pasākumu, es daru to diezgan autoritārā metodē. Ja mums ir noteikts laiks, tad mums šo laiku mēs varam izmantot, bet runāšanai jāplāno laiks un pārāk ilgi katrs runāt nevarēs. Katrai atmiņu uzstāšanai ir 20 minūtes. Mēs noteikti varētu klausīties arī ilgāk, bet mums ir daudz runātāju. Un savukārt mēs nonāksim uz diskusijām, par to atsevišķi informēšu, cik daudz katram runātājam būs laika. Tātad nekavēsimies, mūsu pirmais runātājs. Es atvainojos, durvis varētu. Paldies. Tātad pirmais runātājs Antons Mikos. Kurš stāstīs par Latvijas Republikas Pilsoņu kongresa vēlēšanu organizēšanu un varas? Lūdzu, Mikos, kungs. Igaunijas
ieskrēja, vēl nebija LNK, neko ziņojuši, un teica, ka ir tāda lieta, jāreģistrē pilsoņi, un toreiz ejā tautas frontes valde, šitā ir vadībā, es dodu zero gaisu, un madaļas, un madarbosies. Tā, lūk, tautas fronta paši sākuma bija iesaistīta. Pēc tam bija jāparāda, ka tautas fronte bija kaut kāds cits ceļš. Tātad, sākām reģistrēt, un partiju valdību uzzināja, kas notiek, redzēja, kas notiek Igaunijā, un 13. jūlijā, 79. Gadā tapa augstākās padomes prezidija lēmums, tāds interesants lēmums, ka vajag tagad pieņemt, ka tas ir Latvijas PSR likuma, ir augstāk nekā PSRS likuma. Vēlāk mēs sapratām, kas tas ir. Tas ir, jo it kā visi kritizē, ka tu nepareizi iestājās tajā padomu savienībā, savisārs teica, ka vajag likumīgi tagad iestāties, un tādas tās visas pūšanas bija, un tika nostiprināta tiesiskā bāze, faktiski padarīt Latvijas republiku par suverēnu valsti. Pēc tam, pēc pusgada pieņēma likumu par karogu un par himnu, tas bija janvāri liekas vai februārī. Norvēt sakot, viss tika gatavots ar vienu domu, un mēs jau bijām ļoti, nu nevietā pildīgi, mēs bijām to procesu pildīgi noārdoši, tāpēc viņš ir jāapkaro visiem līdzekļiem, un ko raksta Gorbanovs un Klībiķa. Tātad 13. jūlija lēmums. Nu, mēs esam liekas jau suverēni, kas var palabot, varbūt, ka višķi vēlāk viņi pieņem to suverenitātes deklarāciju. Tātad, kas ir jādara? Atzīt, ka pilsoņu komiteja veidošana to darbību ir nelikumīga. Nelikumīga. Tā ir pretrunā Latvijas PSR konstitūcijas pamatnoteikumiem spēkā esošo likumdošanu. Vietējām tautas deputātu padomēm valsts un sabiedriskajām organizācijām atturēties no pilsoņu komiteja darbības sekmēšanas, telpu pierādīšanas, materiāla tehnisko apgādu. Mās informācijas līdzekļiem atspoguļojot Republikas pārstāvības orgānu darbu profesoru valsts, kas suritās atjaunošanā parādīt pilsoņu komiteju nekonstitucionālu raksturu un dot šo komiteju darbības iespējumu sekt novembrī. Izskaidrot, ka pilsoņu reģistrācija to sarakstu sastādīšana un cita darbība, ko veids pilsoņu komitejas, nerad nekādas juridiskas sekas. Ierosināt organizāciju vadītāju, kuras ir saistīts ar pilsoņu komiteju veidošanu, pārskatīt jautājumus par šādu komiteju pastāvēšanu mērķtiecību. Uzdot rajonu deputātu padomu izpildu komiteju nodrošināšanā, ar izpildu, kā ir veikt izskaidrošanas darbu iedzīvotājiem. Nu, tad tur bija tāda liela tažoļa, kas no tautas fondas spītis, kas izskaidroja pilnīgi šo rīkojumu. Tādēļ, pēc kāda laika tika notipināta tā pagaidu sakaru centrs, un neskatoties uz visiem vargiem lēmumiem, un pateicoties iesaistīto organizāciju, es sākšu minēt pēc kārtas, pēc svarību. LTF, LNNK, VAK, Sociāldemokrāta strādnieku partija, Republikāņu partija, Helsīga 86, Cilvēku tiesību aizsardzības līga, Latvijas zaļā partija, PSKP, mums tur bija daži delegāti, Latvijas lauksaimnieku savienība, tātad tie atsevišķi cilvēki, vai visas organizācijas, atzimšanas partija, tad ir Vidiņa partija, tātad plašas tautas pārstāvētās sabiedriskās organizācijas iesaistījās, tajā nenovēršamajā, kam bija jānotiek, bija jāatjauno Latvijas republika. Un tur cilvēkiem šaubu nebija. Šaubas sēja tikai tie atmaksātie, es viņus sauc tā, vājie cilvēki, neko jau viņi daudz sākumā nenopelnīja dažiem izjūka ģimenes, tāpēc, ka otras puses nevarēja saprast, ka būtu cilvēki tik nodevīgi. Bet, nu, lai viņi tiek tālāk paši galā ar to visu. Tātad, kā mēs reģistrējām pilsoņus? Pilsoņus mēs reģistrējām, kā te iepriekš izteicās, ka tika, netika nosodīta Ulmaņa tā likumiskā, nelikumiskā darbība, kā te mēģina to visu pasniegt, ka tur tas pavalstniecības likums tika mainīts, vai mēs uz 18. Gadu kādu 22. Gadu pavalstniecības likumu bāzējamies. Es varu uzreiz paskaidrot, tur pie vainas bija
mans priekšlikums, kāpēc mēs vēlēšanu tiesības nedevām no 21 gada. Iedomājieties, cilvēki, kuri no 18 gadiem tiek iesaukti kaut kādā armijā, viņiem ir tiesības mirt, mēs pa ko tur Afganistānā, kur un šur un tur, bet balsot viņi vēl nedrīkst. Un tad mēs spriedām tā, vienīgais pamatojums, 18 gados, ja viņš drīkst mirt par kaut ko, un mēlēt viņš nedrīkst, tas ir ārprāta nedemokrātiski. Vienīgais pamatojums ir visiem Latvijas Republikas pilsoņiem, kuriem pienākās par tādiem būt un viņus tā arī uzskatīt, dot tiesības pilsoņu kongresu vēlēt no 16 gadiem. Es ciļāk tur neanalizēšu, bet tas bija ļoti demokrātisks process, jo 16 gados jau drīkst bez vecāku atļaujas precēties, ja? Tātad viss ļoti pareizi. Es domāju, ka atkāpšanās no pavalstniecības šādu vai tādu ir objektīva nepieciešamība. Un mēs nebijām nekādi tur tādu cietpauri, kā teica Berklaus par dažiem, bet mēs bijām tā, kas analizē laikmeta attīstību. Brīnišķīgi, vai šeit minēja, piemēram, daudz aizmirsto, bet to pašvaldību sajiet Daugavas Tatarā, kur sevišķi spilti runāja Ziedonis, ļoti tēlēm runāja par to okupāciju. To mēs izjūtām 23. Datumā, mēs izjūtām vēlēšanu iecirkļos, ka gāza burtiski riņķi, jo cilvēki līdz tam vēl domāja visu kaut ko, tur tā vai šitā vajag, bet tiešām tas saiet Daugavā, tajā Daugavas stadionā, kur sanāca 21 tūkstotas pašvaldību deputāti, deva brīnišķīgu dienas un mūsu vēlēšanu iznākumu, jo neskāpēc, tur bija dažādi tie priekšlikumi, kā vajag atzīt vēlēšanas ar kādiem kritērijiem par notikušām. Bija sākumā viena sestā daļa domu balstiesībiem. Pēc tam bija vēl kaut kādu priekšlikumu, bet beigās bija arī, ka bez jebkāda kvoruma beigās pieņēma noteikumu, ka jābūt 51% no balstiesībiem. Nu, protams, tie, kas ir reģistrēti, jo mēs papārījiem nevaram neko minēt, un reģistrēti bija 63% no visiem, kam būtu tādas tiesības apmērā lēšot, jo mēs nevarējām zināt, cik ir faktiski kāda demokrātiskā situācija uz 90. Gadu sākumu. Lūk, mēs esam, vēlreiz man jāatzīmē, ka tā nebija kaut kāda tur radikāla grupa, bet tā bija visplašākā tautas pārstāvniecība. Es nolasīšu dažus tos procentus, kas ir kādi sasniegt vēlēšanās. Uz katru deputātu vietu apmēram bija 2,3 cilvēku. Bija ļoti augsts izglītības līmenis vidējais. Un te tas Levita teiciens, ka kāpēc pilsoņu kongresam nebija tādas autoritātes, tāpēc, ka tajā nebija elite. Es sapratu, manā laikā Zinātņu akadēmijā pie elites skaitījās tie perspektīvie vadošie darbinieki, mans students, es kāpēc tika iekļauts, kuram bija tādas īpašības, ka mums varētu izmantot pēc tam okupācijas pārvaldībā. Jā, mums tāda bija diezgan maz. Tāda bija kaut kā citādās organizācijās un no tāda viedokļa es varu teikt, jā, mums tie okupācijas varas atlasītā elite bija mazāk, bet tomēr bija. Tātad toreiz drīkstēja būt LTF un LNK vienlaicīgi, tāpēc tie procenti, ko es nolasīšu, vairāk ir par 100%. Tātad LTF ievēlētie delegāti bija 150, kas ir 56%, LNK 115, kas ir 55%. Te jau uzreiz var redzēt, ka viņš vairākas organizācijas, katrs delegāts. VAK 26-10%, LDSP 14-5%, Latvijas Republikāņu partijas 8-3%,
cilvēku tiesību aizstāvības līga 7, 3%, Helsinki 86, 5, 2%, zaļā partija, tāda bija, es varēju lasu, LZB, 6, 2%, PSKP, 6, 2%, nu, viss pilk tā, ka es tam bija Grinovska kungs. Tas bija tiešām tāds analizējoši, bet cik es teicu, es nestāšos no tās partijas vārās. Es tur esmu, es tikai varu jums nolasīt visu tās ekonomiskās pamatojums, kas ir nepareizi bijis kā vajag. Tātad tā ir bijuši. Latvijas lauksaimnieks savienība, 3,5%. Tā vidīja partija, 6,2%. Nevienā organizācijā nesastāvot 23,9%. Tātad tā ir visa tā laika sabiedriskā struktūra, kas bija organizējusies politiskai darbībai. Ļoti plaši. Un tie pārpa 700 tūkstoši cilvēki, kas piedalījās tajās vēlēšanās, parāda, ka tā bija tautas kustība, tā bija parlamentāri, ieklausieties, parlamentāri, jo tiek pasludināta vispārējais vēlēšanas, vispārējais. Nevis kaut kāda tur tāda izvirzīšana, kā piemēram, daudzos citos gadījumos. Sanāk viena organizācija, izvirza sev, sanāk cita. Iepriekšējā nolietas, tāpēc mēs Latvijas neatkarības vienam 18. bet nevis pirms visām Baltijas valstīm, decembrī 17. gadā. Tātad šeit ir bijusi ļoti demokrātiska un plaša pārstāvēta kustība. Vēl runā, vai bija boikots, augstākās padomus vēlēšana boikots. Te man ir pagaidu sakaru centra 13. septembra 89. gada dokuments 0075. Pirms es nolasu to, es varu atsaukties uz Juņģa kunga vairāk kārtīgo un pareizo konstatējumu, ka mums trūkst dokumentu. Un tad es Juņģa kungam nesen jautāju, vai viņš nevarētu ar savu politisko ietekmi noskaidrot, kas bija tās par policijas, kas tie bija par policijas spēkiem, kas māmuļā, nu, patiešpietības namā, uzlauza pilsoņu komitejas telpas un aiznes visu tur esošos dokumentus. Es ceru, ka mēs jau visu palūksim, varbūt kāda vēl ir iespējas noskaidrot, kas tie tādi pālaniņi un kāds dokuments viņu savāc. Tātad šeit ir dokuments 0075. Diskusīgo pagaidu sakarā centra 28. augusta paziņojuma diskusijas tēma esošās pilsoņu reģistrāto struktūras iesaistīšanās vietējā padomu vēlēšanu kampaņā. Pat par vietējā padomu. Un tad te bijis tāds dažādu viedokļu izteikums, ka pār iespēju reģistrātoru iesaistīšanos ir bijis LTFRA pārstāvis tāds un tāds Grigulis, tur ir Latva pārstāvis Ozols, Jānis Ozols par tā, Jānis Ozols, pret iespēju reģistrēšanu, tur tādi bijuši un domas dalījās LNK pārstāvjiem, tad par to mēs esam sprieduši. Pilsoņu kongress sanāca pirms augstākās padomes pirmās sesijas. Un šeit, kas uzstājās ar tādiem paziņojumiem, ka kādā 8. martā vai 3 dienas pēc vēlēšanām, 21. martā, augstākās padomes frakcijas sprieda tā, un tur kāds uzstājās un sprieda tā, tad vajadzētu atcerēties, ka pilsoņu kongress vēl nebija ievērēts. Tas ir 23. beidzās vēlēšanas, kad 25. skaitīšana bija, un pirmā sesija bija 30. aprīlī. Tātad visiem vēsturniekiem es lūdzu skatīties un analizēt to dinamiku. Pirms pilsoņu kongresa, kāda tie apstākļi mums bija, kā darbojas par, kā darbojas pret, un pēc pilsoņu kongresa un mēģināt visu to meklēt pirmavotos, nevis avīzēs, kur katrs kaut ko izsakās, toreiz arī avīzes kādam piederēja pārspēlēt, tad bija komunistiskajai partijai, un liekas, ka
vienīgi neatkarību, bet to es arī īsti nevar zināt. Tāpat bija jāņem atļaujas un jāiet uz preses lānu, kā tad nu mūsu saskaņošanai. Paldies! Paldies! Biežais Latvijas komitejas priekšsēdētājs, biežais Latvijas komitejas priekšsēdētājs vietnieks, Visvalds Lāčkungs, Latvijas tautas fronta, pilsēta kongresa, daži nezināmi aspekti. Lūdzu, ļoti ietekmējoši šāds lūdzu. Jūs dodiet vārdu? Jums, tieši tā? Jā, paldies. To vienu minūtu neieskaitēt. Trusku kļūdieties jaunie cilvēki. Zināts, kā konference jādod vārds visiem uzskatiem. Vienalga, vai tas ir Šveikls, Lācis vai Feldmans, un nedrīkst pļaustīties no vietas. Un sāk pārtraukt runātāji. Tā viņa vai no zinātnes, kas ir bītiņš un sanāks. Un to es sapratu, un tādēļ es domāju, ka es ievērtu kārši. Un 20 minūtes ir programma, jūs iepildiet izdēt programmu, kamdēļ es lūdzu tagad neieskaitīt man to laiku. Tad tās 20 minūtes arī ir, kamdēļ jūs izdodiet programmu. Cilvēks varbūt nāk klausīties tieši vienu referātu, un viņš atnāks un ir jau 2 stundas pārāk vai 2 stundas pārāk. Tas jāņem vērā. Labi, paldies. Es vienlaicīgi biju tajā laikā, par ko ir tagad runa, gan Latvijas tautas frontes pirmā sasauka un otrā sasauka domnieks, 100 domnieks ievēlēja dibināšanas kongresā un 100 domnieks atkal pēc 89. Gada oktobra sākumā. Gan arī tad, kad, kā nu pat minēja runātāji, ļoti precīzi 89. Gada aprīlī radās pilsoņu kongresa, es neņēmu nekādu dalību. Tanī brīdī man ar visu entuziasmu darbojās Latvijas tautas frontē pilsoņu kongresa dibināšanā, bet man vienkārši kolēgi piezvanījums atbrauc uz Rīgu, pazīstam, un pēc tam es tiku ievēlēts 2 sasaukumos, par pilsoņu kongresu izvilzītās, nu varētu teikt, Latvijas komitejas vicepriekšsēdētājiem. Pa priekšu priekšsēdētājs bija Aigars Irgens pirmā sasaukumā 1 gadu, un pēc tam Māris Grīmbats, un es 2 reiz pēc balsu skaitiem paliku pa vicepriekšsēdētājiem. Tad es gribu uzsvērt, ka es esmu tieši šo notikumu liecinieks toreiz, un piedalījos visās sēdēs redzēju šīs politiskās aizpulis, intrigas tā tā. Tas, ka es šodien izveidējos tēmu Strīķis un Kapinieks, abi šie pilsoņu kongresa un tagad arī dalībniem aktīvi šī konferencē, viņi to zina. Es gribu šodien uzsvērt, ka tautas fronte visām tiem līdzekļiem, pie tam arī ļoti negodīgiem līdzekļiem, ne visi tautas frontes vadītāji, bet liela daļa centās apsvāpēt Latvijas pilsoņu kongresu, tad, ka viņš jau vēl nemaz nebija, un tikko šīs idejas pēc gada radās, centās apslāpēt šo ideju izplatīšanu, gan arī propagandēšanu, runāšanu visādā veidā. Un to arī tūlīt pierādās. Tamdēļ es droši nāks, ka nezinām faktu. Es gribu uzsvērt, ka šajā savā tagad, ko es runāšu, es arī centīšos iekļauties 20 minūšu robežās. Šī runa nav antikomunista. Es nedomāju tagad vērsties kaut kur tajā laikā, tātad, kas notika tautas frontē, gan pilsoņu kongresē, par tiem, kas bija komunistu partijas biedri. Es to sapratu ļoti ātri zinātāms izlasījis Latvijas komunistu partijas žurnālā, padomu Latvijas komunistu, ka 70 000, drusku pārpa 70 000 latvieši tautības ir komunistiskās partijas biedri. Kas tajā latviešu ģimene parastā? Tā ir sieva, 2 bērni, pareizi vietu 74, 208 000, saprat, ka es būšu neveiksmīgs kā politiķis un darbošos muļķīgi, ja es tagad sākšu dalīt, kurš nu tas īstais un kurš nav tas īstais, tā jau daži runāja, pareizi runāja. Viens teiks, ka Lācis ir provokātors, un otrs teiks, ka Ivāns ir provokātors. Tādēļ šī runa nav antikomunisma, un tev, ko es parādīšu, kas darbojās negodīgi, būs konkrēta uzvārdu un ar piemēru. Es iesāku padomas vējumā, es arī nepiedalījos tautas frontes valdē, atteicot, bet es biju tik enerģisks un tik pārpilns
ka es braukāju pats pa visiem pagastiem un lūdzu, lai tiem pagastu vadītāji sarīko tikšanos ar mamma. Rezultāts bija tāds, ka es nonācu kā Madonas tautas frontes delegāts pirmā kongresā un jau pirmā dienā kā pārstāvu delegāts, lai runātu. Un te jau sākās šīs netīrībiņas, kuras tagad lai atspoguļošu vēl. Tātad es runāju viens no pirmajiem, kāds 12. Vai 15. Pēc gada tiek izdota grāmata, kuras izdala visiem 100 domniekiem, un viņas saucās, viņa ir vienā metienā tika izdota, viņa saucās Latvijas tautas fronte, gads pirmais, Rīga 1989. Un visiem domniekiem tiek izdalīti. Jau šī netīrība parādās jau tad, kad izdeva pēc 10 gadiem. Tur vairs nav ieklāvās ļoti svarīgs fakts. Kādi šie svarīgie fakti? Šī pirmā izdevumā ir pateikts visiem runātājiem. Visi, kas runāja tādīs divās dienās. Pilns runas teksts, kas bija šodien ļoti svarīgi. Nevar, nedrīkst vēl izteikties, pārtraukt. Arī man runa pilns teksts, visi Ivāna, Pēter runas pilns teksts un tā tālāk. Un ir klāt aplausi, kur runātāji runa pārtrauc aplausi, un tie ir ļoti spēcīgi aplausi, un vēlāk kongresa nams ir pārpildīts līdz augšu, līdz pašai apakšai. Un vienam tikai ir, un es negribu sevi izcaut, bet tas ļoti svarīgi, taisnība parādīt šo, jā, to netīrību, to vārdu es gribu atkārtot vairāk reizi. Vienam tikai man, es negribu sevi izcaut, vienam ir tikai ovācijas. Vēl nav pierakstīts, ka zāle pusi piecajās kājās, tas ir man. Kamdēļ tas jāuzsver? Ir četri cilvēki šeit grāmatā, kurus es iepazinu, protams, tikai pēc tam un šī kongresa laikā. Tas ir Vislons Slācis, pazīstamais puskorps Jānis Rukšāns, pazīstamais komponists Imants Kalniņš un pazīstamais bijušais drošības komitejas darbinieks, tiesības speciālists, Bojārkungs, jā, Bojārs, ar savu tādī brīdī, ar ļoti lielām zināšanām, kuriem ir 14, 13 vai 12 aplausu pārtrauc viņa runas. Praktiski tas nozīmē, jebkurā konferencē, tas nozīmē arī mākslinieku sanāksmē, jebkurā koncertā, ja pārtrauc jūs ar aplausiem skatītāju, un vairāk tas norāda to gaisonu, kā toreiz bija. Un tā gaisona lūk bija tieši nacionāla tādā nozīmē, spēcīgi patriotiski, ka šie cilvēki izteica to domu, kur atbalstīt. Kas notiek? Notika tūlīt jau pēc šīs tās pirmās šitās uzstāšanās. Lūk izdeva šo grāmatu un otrā grāmatā vai nav atbalstīt. Ne, sastādīt tie paši cilvēki. Gan to pirmo, gan pēc 10 gadu otro grāmatu. Vēl sliktāk. Tagad, kad es esmu vecs vīrs un savus lūgu neviens nezīmot. 92. Kā es sāku savu arhīvu veidot, es piezvanu uz Latvijas televīziju. Nē, tautas fronts kongresa avīzes rakstīja bija provinces maskulcētās un pilsētās sevišķi izpaldās. Tikai bērni bija vielā. Visi lielākā daļa Latvijas cilvēku klausījās šo kongresu. Uzrakst tagad filmu sastāvu. Man Kalnieta un RRT, jā, diemžēl ir tagad šī autora, kas šo filmu tagad valsts piešķī nav. Filmas režisors, Asfalts Staunītis, tā lai nosauc galvenais, un vēsturisko to pusi, jaunais vēsturnieks Engīs ar šī tā pārstāvi. Vienotība ieliek Engīs ar tagadējā beidzamās saimnes vēlēšanās toreiz 8. vietā, kur neizdevās arī Avotiņas kundzē tiks ar 8. vietā vienotības sarakstā ieliek jaunu cilvēku, ko neviens nepazīst, kurš šai filmai, kas iznāk par tautas frontu, par dibināšanas kongresu, nonāca ar